Tūdaļ pat mēs noskaidrosim, kā iegūto 5000 eiro finansējumu sporta dzīves uzlabošanai plāno tērēt aizvadītajā nedēļā noskaidrotā laimīgā skola, kas bija Drabešu jaunā pamatskola, kurā, neskatoties uz skolas nosaukumu, jau pirms 100 gadiem atradās skola sēka un, kā izrādās, kas ir ļoti interesanti. 1925. Gadā šajā skolā par skolotāju strādāja arī mūsu slavenais dzejnieks Aleksandrs Čaks, bet mūsdienās Imants Ziedonis ar domu biedriem gar skolu ir sastādījis arī ozolu aleju. Ar ko vēl šī skola ir atšķirīga no citām Latvijas skolām? Tūdaļ pat mums pastāstīs šīs skolas direktore. Drabešu jaunā pavadskola atrodas 8 km no Cēsīm. Kalna galā, starp Āraišu dzirnavām un Āraišu ezeru, blakus Drabešu muižai. Mēs esam neliela skola un esam tikai no 2017. Gada. Bet skolas kā ēka jau šeit Kalna galā ir bijis veselu gadsimtu. Mums ir arī pirmskola. Pirmskolā ir 85 bērni, skolā mācās 81 skolēns. Un kopā mēs esam 45 pedagogi. Bet vēl, mūsu skolā papildus mēs apgūstam personības pilnveides programmu. Un personības pilnveides programmas ietvaros mūsu ietekmes lokā ir veselīgs dzīvesveids. Tāpēc sportošana ir mūsu ikdiena. Sporto visa klase inventāru izmanto gan pirmskolas audzēkiņi, gan arī skolas skolēni. Un skolai apkārt ir 14 hektāri, un mēs esam labi iekārtojuši un pielāgojuši sporta aktivitātēm katru šo te teritorijā izmantojamo vietu. Iegūtos līdzekļus mēs turpināsim ieguldīt infrastruktūras uzlabošanā un papildus inventāri iegādēji. Un brauciet ciemos, mēs jums parādīsim, kā mums tas ir izdevies.